Hey guys, today we are going to prank our friend. We are going to send him message from fake number that says that he needs to go to the police station for making illegal prank videos. The thing is, he has an English exam, at the same time, he needs to go to the police station. We are going to tell him that we are filming him to see how he has prepared for the English exam. Oh! The beach? Yeah. Come on, not the local museum. The museum? Nu nav, nu man tur apakšā tur noteiku kāds. Latvijas policija, ej dirst. Ej dirst. Labdien, jums rīt pulkstens 11. Ierodas policijas iecirtnī sakarā nelikumīgu video filmēšana ar cieņu Latvijas valsts policiju. What the f***? Ej, dirst. Tev jau man ar to būs. Ej, dirst, pagaidi. Man uztraukums tevīt ir. Runies, ka 11. Bet eksāmens jau ir. Es nebūšu. Pagal, ko mēs? Ej, dirst. Man tagad riktīgi vēders kūt ne pa tēm. Pirmkārt, kā viņi zina man numuru? Kāds nelikumi... Man! Ej, dirst, dirsa! Pagaidi! O, ko mēs nelikumīgi filmējam? Ej, dirst! Ej, dirst! O, kas tagad var notikt? Es neņu parādu vēlreiz. Tur viemsās, kur jāier? Ķipā... Es ne uz viens negribētu iet, es taču būtu samīdzies. Nelikumīgi video filmēšana, nelikumīgi video filmēšana? Nē, Moška Jūrim vēl... Es neņu pazvanu, varbūt viņam ir atmauksīts. Atzvan, lūdzu, ātri! Jā, bet ej, dirs no Latvijas valsts policijas. Ej, tu dirs. Maš man vēl cietumā ieliks. Nu, gani baigie sūdi. Kas tu pēkšņi? Ej, dirs, zini, kas var būt sūdi? Slendermens. Kā viņi zina man numuru? Ej, tu dirs. Es tagad stresoju veltīgi. Tu vēl. Jurī? Nu? Tev kaut kāda vēstule neatnāca uz telefonu? Dirsā, man atnāca tikko vēstule no Latvijas valsts policijas pa nelikumīgu video filmēšanu. Dirs? Es tev apsolu, zini, kā mēs tagad ādā esam sabijušies? Nē, nopietņi, Jūri. Kaut kāds numurs. 1-1-1-1-1-1-1-1. Ja mēs dirsā būsim, neaizies. Kaut kāds krimināla procesa. Ej, Dī, man ir tāds uztraukums. Es vairs vispār nespēju padomāt par kādu eksāmenu. Man tagad ir uztraukums par kādu policiju. Un es, ka tev, vispār mums ne, ka man Latvijas valsts valsts uzrakstīt. Oho, pretīgi. Ko es esmu izdarījis? Man to iet uzrakstīt. Ko es esmu izdarījis, afigeit? Dirsā ir, nu, kāpēc? Vai kāpēc dirsā? Ej, dirst, ej, dirst, ej, dirst. Ej, tu dirst, ja ir iesniegums, tas ir ritīgi nopietni. Ej, dirst, tad ir ritīgā dirsā. Sauks, un pēc tam, sākumā mani, un pēc tam no manis vajadzēs uzzināt, kas jūs bija. Vau, vau. Man bišķi trīceklīts. Man arī, jo es vispār, es nevaru vispār nosēdēt. Es pie mammas iet. Ej, nost, un ja viņi neizņems iesniegumu, tad mums visiem ir dirsā. Ko viņi meklē? Ej, dirst, visi jau domā, kad es esmu slendermens un sliktais puīgi. Man jau tā, ej, dirst, man ir tik bailes tagad. Ej, dirst, es vispār nosēdētu. Video grādīs kaut ko, es taču pilnīgi apdirsīšos, un es nezināšu, ko vispār pateikt. Nu, es nezinu, ko darīt, man ir p***s vienkārši, es nezinu, kā es aizmikšu. Rīt ir eksāmenis, es esmu p***s vispār. Ko lai dara? The tears are filling up their glasses, no expression. Ej, dirs, es nevaru nomierināties. Ej, nost, man viss trīcāk. Ej, nost, man jāno... Es saku, visiem mums būs ēdoši ārā. Ej, vai es eju mājās. Es rādu mammai, es nevaru izturēt. Viņi, man liekas, bļaustīsies, prasīs, kas saka, un noticis. Davai, ejam, es atnāšu līd. Pie mammas? Jā. Davai, nāc. Nu? Ej, dirs, tāds prāks izdevās tev. Ej, dirs! Tu esi debīls! Ej, tu dirs! Ej, tu dirs, kāda ir sajūta? Kāda ir pasaka? Ej, tu dirs! Ej!
es esmu izskrīdoši. Ei, tad ir ciklābi, ciklābi. Nav. Nav. Es notāma izskrīdoši. Es to ugaļos, es esmu to augo. Ei, divi, joj! Es esmu izskrīdoši. Ei, es... Es vispār nevaru. Ko kā tev liekas, kāpēc divām kamerām saika? Tu nevis negribēji filmēt kameras? Nē! Tā atnāc īsīs! Nu, tas viss izplānots. Tu!